Да. 11 вам. А номер какой? В нижний это, да? Нижний номер, да. Tā mašīna un cik 3 vēl? cilvēki. 3 cilvēki. 3? Lai stāv. Nu, roba. Sulīt, hop. Nu? Tas neaizvērt, nu? Man lai tikai pagājuši ar te ķīvēju. Tā visam? Laga tā? Помай. Esam izgriezies. Klausies, zem šo te. Nu? Varbūt ar Moskābeli norausi pa trasi? Nu, jā. Kā Latvijas automobiļu krosa komiteja cer, ka šīs sacensības nav pirmās un nebūs arī pēdējās. Mēs plānojam, ka nākošo gadu, kā jūs paši potis redzēsiet, šeit varētu notikt arī Latvijas čempionāts. Tagad vārds šīs sacensību organizatoram, SIA Pions prezidentam Igoram Petrovskim. Labdien, cienījamie dāmas un kungi, sportisti un visi tie, kas piedalās šitajās sacensībās. Kas ir pielicis šitajā darbā, lai atklātu šitos sacīkstes. Nu, izdarījis visu priekš tā, lai šodien šitajā labajā dienā, gaišajā, notiktu šitas svinīgas sacensības. Visi viņa darbinieki, visi, kas sponsorēja mums, par to būs atsevišķi visiem pateikts ar darba režīma sacīkstēm, kurus... Sportisti, labdien, Madonas skatītāji, un man ir liels gandarījums uzrunāt jūs un sveikt šī dienā šeit, un tie vīri, kas regulāri brauc šajās sacīkstēs, jūs jau zināt, ka Demokrātiskā partijas saimnieks jūs ir atbalstījusi vairāk kārtīgi. Mēs jūs atbalstījām Valmieras trasē, Bauskā Mūsas trasē un arī citur, un arī mēģināsim vēl turpmāk sniegt palīdzību šādu sacensību organizēšanā. Un es gribētu novēlēt veiksmīgu startu jums visiem. Gan lai veicās šajā jaunajā Madonas trasē, gan pašiem madoniešiem, gan arī tiem, kuri no tālākiem Latvijas novadiem ir atbraukuši startēt šeit. Man gribas novērt, un redzot, ka šodien ir, varētu tā teikt, un nav kartupeļu laukā, bet atrodas šeit. Tātad arī patīkamu atpūtu un gandarījumu Madonas skatītājiem. Veiksmīgu jums startu visiem! Gribētu organizatoru vārdā apsveikt visus braucējus. Tie, kas mērojuši tālu gabalu, apskatāties vīri, kā brieži, kā ozoli Madonas, Lazdonas pakalnē. Tātad, esiet tik labi, madonieši, ieskatāties, tie, kas vēl nav savienojušies, varbūt tas viens otrs jums sirsniņa deres. Tātad, vislielāko jūsu vārdā apsveiksim tie, kas mērojuši to lielo ceļu, un novēlēsim viņam vislabākus panākumus. Un cik es pievēršu. Tātad, novēlam jums
vislabākos panākumus, bet galvenais izmēģinājums ļoti nopietni un runās korekti. Labdien, dārgie televīzijas skatītāji! Pirmais starts jau visi redz vieglām mašīnām. 1300 būs obligāti iepazīšanas aplis. Distants priekšnieks brauks ar Bobiju. Mazu apli brauksiet, ja? Lieliem pa to, ja? Oriģināli nekas, visi pārtaisīts ātrumkārtā, visi sobri pārtaisīts. Jūs dosiet startu? Ko cik? Davai, sastājieties visi. Nu, reiz, tos.
sākam arī grūti. Jā, un te vēl viens ar sarkano satu džemperīti zaļo cepuri arī pa priekšu ar rokam māju. Pamēģinam uz priekšā. Tev ej malā, kad māju. Davai uz priekšu. Ir? Es gāju. Armand no Tukumā. Un ar trīs. Tika dot starts, lūk, 8 stati. Mašīnai ir mazliet nepieciešama tehniska palīdzība. Pirmajā braucienā un pa otrais ir no Pilvas dalīties vienāds un pa trešais ar 8. Ir gabals. Griez ārā, šītā tēmā. Kāda trasa bija, kā liek? Tā kādas vajag. Jā, no salīdzinot trasēm. Nav tik traki, nav tik skrejoši. Lēnāk ir. Vispār skatītājiem kādu domā interesanti? Es domāju, jā. Kā likās ar konkurentiem? Nu, visi konkurenti. Visi grib vinnēt. Cik vēl jābrauc apli? Vēl ir 2 braucieni, laikam pa 8 apli. Kā tehnika? Nu, nav nekādas aizķeršanās. Labi, varēja būt jaudīgāk bišķi. No, labi. Uzvarētājos Mašīna rāda, braucot, ja? apbalvots. Ot lievos es negribu. Tātad skatāmies, kas būtu pirmais, un tā redziet, ka pirmais ar 50. Es turēšu pats. Jā. Tātad esam Madonā un jūs esat liels atbalstītājs šā autokrosa. Ko jūs gribētu teikt? Jā, nu mēs atbalstām ne tikai šo autokrosu, mēs esam atbalstījuši autokrosu. Un maksimāli cenšamies sniegt palīdzību. Ne tikai tāpēc, ka iet priekšvēlēšanu kampaņu, bet tāpēc, ka mēs saprotam, ka tā ir vajadzīga lieta. Un, protams, kampaņas laikā mums ir lielāks iespējas, sponsori vairāk mums piešķir līdzekļus, un tāpēc mēs varam arī palīdzēt.
Mums nebeigsies ar priekšvēlēšanu kampaņu, tā turpināsies arī turpmāk. Ir jau salasījušies vairāk nekā pusdūts divreiz. Tad es ceru, ka mēs vēl vairāk varēsim palīdzēt. Tad arī nākamgad autosportisti cer uz jūsu atbalstu. No... Un lūgumu atcerēties. Pastāstīsim, kas ir dāvinēts balvas, balvu ļoti. Varbūt Latvijas un tā tālāk, varbūt dolāros, ja neizsaka nauda. Un ja jūs paturēties atcerēt šo numuru, tad padodiet atcerīsim. Tas pats, kas pirmajā braucienā ar 10. Braucienā, ka palmīte dara savu darbu, silta tracīti, akmentiņi paši vajīgi, liela āpa, pārzinājumā. Vēlreiz ieskatoties uz savu vietu, kad Kuriem vēl nav vadītājām. Trīs organizācijas īpas vienkārši katram konkursu dalībniekam ir jāatbild uz noteikti jautājumu. Gribētāji ir diezgan daudz, tāpēc vienlaicīgi konkursā piedalās 10 cilvēki. Tātad lūdzu vēlreiz. Liekas, ka šodien mazas kļūmītes ir, bet Kas notika tikko? drusciņi ar ātrumkārbu kaut kas notika, bet es domāju, ka tas sacensībām netraucēs. Konkurentiem varbūt būs vieglāk un arī mums būs grūtāk. Noteikti projekti strādāšanā, kur pašlaik ir vadītājiem, kuri ir tiesas satiksmes negadījumos un kuriem liekas, ka viņi nav vainīgi. Uzņēmums Metālnā ir Rīgā, veido ļoti. Tātad vēlreiz pēc 10. brauciena tiem, kuriem ir interesi. lūdzu uzmanību lietas skatītājiem. Tagad mazliet aptelpā, tālāk pēcpusu, veselības aizsardzības ministrs. Maksimāli. No kurienes jūs esat? No Jēkabpils. Kā liekas trasa? Nav nevainas, es domāju. Reiz lielais bagāts brauc bija dubļaināks. Un tautas daudz salīdzinoši ar citiem krosiem. Es domāju, ka normāli vidēji nav pārāk daudz, bet... Kartupeļu laiks, kā jau teicu. Jā, tiešām, kartupeļu laiks. Jā, nu kā vispār ir ar vietām pašam, kā veicas? Nu, es domāju, priekš mana parastā braucamā aizmugurē telpu velkošo, es domāju, ka normāli. Labāk nevar. Kurš tu esi? Es pašreiz, laikam, 5. atkal beidzu. Pēc visām kvatrām, jā, un tā ir. Vai liela, teiksim, konkrēti, es domāju, dalībnieku skaits tavā klasē daudz vai maz un tā? Nu, pašreiz, nu, varēja jau būt vairāk, būtu jau interesantāk, ja skatītājiem mums pašiem būtu labāk. Cik ir kādā? Mums kopumā vispār jābūt ir, es nemaldos, kaut ko 13 mašīnām vispār, ja visi ierastas pilnīgi komplektācija. Jā, bet patreiz ir? Patreiz ir 8, jā. Labi, lai veicās. Paldies. Klaus tehnika. Jā. Un viena mamulēs, kas visas necirumas izņem ārā. Numuriņš foršs 7. Tas pēc pagājušo gadu.
Kad visi, kas ir nogājuši, tad katrs madonietis nopirka jēzus bileti, apmēram tādā rajonā. Tātad lūgums, un viņam bija arī tā. Tā, Uldi, jūs lūdzu ierasties mašīnā. Uldi, jūs no sakaru nodeļas. Jā. Es nodeļas no Telekom. Pagaid, man jau Telekom nevajag. Sakaru nodeļa. Uldi, lūdzu ierodieties uz šejieni. Uz zaļo mašīnu. Tā jums ir pazīstama. 12.5. Un pašreiz lūgums 12.30 būs starts nākošais. Tātad 5. Prieks vienkārši tikai tāpēc, ka cilvēki... Vai patīk autosports? Patīk ļoti, tāpēc arī sponsoriem, tāpēc arī apmeklēju. Jā. Nu, kādas tev vispilgtākās atmiņas ir? Nu, droši vien no jaunības gadiem. Spilgtākās atmiņas ir tā, ka atklāja Rāciņu trasi, ka bija kārtīgs motokross ar Zviedriem, Somiem, kā pienākās. Un tas ir tagad izcīcis. Nu, un patreiz tikai Latviju ir pārstāvēt, es skatos. Jā, tikai. Žēl, varbūt nāk... Viens igaunis pa visiem mačiem. Jā. Nu, kā tu esi apmierināts ar to, kas šeit notiek? Es domāju, priekš pirmās stūres ļoti labi. Tu labāk uz trases pie ruļļiem. Tas braucējs? Jā. Nu, kā tev veicas? Švaki. Kaut kas nojūdzās? Jā, sadega elektrosistēma. Kā gāja, kamēr nebija sadedzis? Normāli. Kurš bija? Nezinu, tas bija sprinta braucējs. Treņu braucējs sadega. Bet tādu piedalīšos tālāk braukšu. Jā? Jā. Tur brauks tikai izaugs liels, jā? Jā. Aha, mālis, dar. Kurš, jā? Uzvarētais godātais Ratsveins, dalībnieki, nu, kad redzams laikam arī
ja nevaltos Ozoli aikaja Linderposten ja kapittaan. Braucēji grib būt un tiesi pašreiz uz konkursu. Visi mehāniķi lūdzu ierodēties jau starta vietā. Tātad mehāniķi sasniedz ar 45 tagad. Labdien! Vai jūs Leimanas Dainas no Cēsī? Jā. Nu, kā tad izskatās Madonas trasa salīdzinot ar Cēsi? Cēs trase būs mazliet vieglāk, apmēram līdzīgi kā Bauskas mūsu trasē būs līdzīga. Jā, jūs viņu pārveidosiet, ja? Jā, viņa vispār ir doma, ka Gins Bujāns grib uztaisīt kaut kādu tā kā Baltijas čempionātu, un ir doma uz Eiropu arī. Un šitā trase ir ļoti patīkama. Maz bedres un ļoti ātra trase. Patīkam braukt. Jā, un atkal Bagī teica, ka lēni it kā. Nav ļoti patīkam. Jā. Mēs varam visu savu jaudu attīstīt šeit. Jā, nu forši tas ir. Kāda ir perspektīva šeit klasī krokodīliem saucamajiem? Perspektīva? Viņi ilgi vēl, teiksim? Es domāju, ka ilgi, jo patreiz daļas var dabūt un veikali pilna daļām. Tikai pēc un lietas iekšā un brauc. Atliek tikai entuziasmas un aizņemšanās, jā? Kā jums veicas vispār šeit? Madonas trasē mēs tagad esmu otro reizi, un tad es biju trešais. Nu, tagad es nezinu, kāds es būšu. Te jau redzēs. Te jau redzēs? Jā. Cik jūs klasē ir pārstāvi, dalībnieki? Daudz ir, bet, nebrauc. Kādam ir problēmas ar mašīnu, ko atvest. Citam atkal nav sponsori, kas sponsorē. Kā ir Baltijas republikās? Es domāju, Latvijā, tas ir Igaunijā. Ir, Igaunijā ir Lietuvā. Mums uz Lietuvu ir uzaicinājumi braukt piedalīties, bet viņiem vienkārši tādīs dienās sanāk, kad mums pašiem ir. Nākošais gadu Lēši grib braukt pie mums startēt, bet tikai, ja mēs brauksim. Nē, pa visu Latviju. Pa visu Latviju jābraukās. Jā, teiksim, te jau tētis teica, ka it kā daļa pietiek šeit te klasītiem krokodīliem, ko likt iekšā, ja? Cik šitāds te, tas kaujas rati, cik viņi varētu maksāt? Tas ir grūti pasakāms. Jā, jau rēģināt par visās rezerves daļās jau kā minimums iziet pār 1000 latēm gandrīz pa visu sezonu. Jā, tu, protams, visu laiku centies uzkopt un kaut ko jaunu viņai pirkt. Necensties no vecām detaļām kaut ko atremontēt.
Ja tu skaiti visu vēl darbu aizvien, grūti pateikt summu, kāda viņam. Un ko vispār pats dari? Es strādāju CS municipālajā policijā, inspektors. Labi, lai jums veic. Paldies. Nē, stāv nost tur padās. Pirmais kross, kas tad uzdrošināja? Nu, tagad vecākais. Vecākais, jā? Kādreiz atbrauca. Esi Tomiņš jaunākais tātad. Jā. Cik tev gadu? 24. Cik? 24. Nu, es iepriekš jau braucis nekur, citās klasēs arī ne ar močiem nekur. Pirmā. Nu, kā jūties trasē pirmā reize? Min tikai. Min tikai, jā. Ko vairāk, kā saka. Dzīvos redzēs. Kurš esi tagad patreiz? Trešais. Iepriekš pēdējais. Trešais no otra gala? Jā, trešais no otra gala. Arī labi. No. Lai turies tad, jā? No. Te rakstīs pudulis, kāds vārds ir? Jānis. Jāni, nu kā tev, vai esi jau vairākas reizes trenējies šajā trasē? Laikam 2 gadus nobrauc. 2 reizes iepriekš te bija. Jā, un tagad pirms šīm sacensībām es izmēģināju. Nē, neesmu bijis. Tagad pirms esam sacensībām tikai. Bet paklau, vai Madonas rajonā šis te sporta veids, viņš bija pieklusis šos 3 gadus, jā? Bija jāpieklus, jo ar tām finansēm tā vajag tā grūti. Bet tagad es skatos, ka sasparojas veči, ne? Sāk, mēģinam cīnīties. Jā. Tu esi no Madonas tieši vai no? Nē, es no Stalīdzāniem. Barkovas. No Barkovas, jā? Barkovā sevišķi tur krosi bija gāja vaļā tajos laikos. Jā, bet tagad... Un cik bija barkovieši kādreiz braucēji? 3. Bet tu viens patreiz 2? Mēs pat arī no Barkovas. 2 tagad? Jā. Varbūt Barkova arī būs kross kādreiz. To trasi tagad tur viens paņēma zemi, likvidēja trasīm, nekā vairs nesanāk. Kā ir ar ekipējumu, klausies, ir palīgi, kas palīdz skrūvēt motorus? Nē, nu tas jau ir. Brāļi cīnās, palīdz. Un kā patreiz ir, klausa? Nu, rīta neklausīja, bet tagad sāk pat druska jau. Kurš esi patreiz trasē? Trasē es biju 3. no beigām. Negāju sprintā. Sāk kaut kas bija noticis karburatorā. Kā tu esi, kas te šiem mašīnām tiek pārveidots? Nekas nav pārveidots, viss kāds ir, tāds ir. Jā. Virzuļi, protams. Pasaka, centrifuga apmaiņa. Jā, centrifuga ietaisīja. Garāku karteri viss, vairāk nekā tā. Vietu, lai varētu redzēt. Lūdzu, ka pirmais tālāk veiko 15 Mēs ar to teiksim taisnības krāsas priekšā. Lūgums pamūknot. Jaunieši cilvēki var ļoti patīkam kaut gan centimetri, bet tomēr jūs esiet ielāk pa mani. Tātad lūk nāk. Nākošais darbiniekam tiek parādīts.
Nu te notika maza maiņa, ka redzēja 13. Redziet arī rādā Petrijam vienam. Abisinin on Lielvartinen. Apsīrot varēja iepriekš pateikt, ka šī startēja Cīnās princesam balvu. Un otrā grupā tie, kuriem vēl nav vadītāja apliecības, bet kuri gribētu kādu. Nē, pamēģiniet. Ja vairāk neviens nav pieteicis. Nu, pilnīgi iespējams. Kā ir? Ko jūs darījāt? Palīdzējāt? Līdzjutēji? Nu, ko tu aizmirsi, jau brauci pa varu? Un trešais. 6. bija tētis. Tomēr ne. Tēta dēls. Un trešais. Lūk, jaunatri, ļoti negrib izteikās, kur tas vēltais aizklāt. Labi. Viņu kā uzsita gaisā. Labi.